Veicot izmeklēšanu krimināla procesā par Lielgabala demontāžu Jēkabpilī, policija noskaidrojusi iespējamo vainīgo personu. Policija neatklāja sīkāku informāciju par aizdomās turamo, vien norāda, ka šī persona atzīst veiktās darbības patvaļīgā Lielgabala demontāžā. Tāpat arī likumsargi ir identificējuši traktortehniku, ar kuru tika veikta demontāža un ir apzināta iespējamā Lielgabala atrašanās vieta Daugavā. Šobrīd krimināla process ir pārkvalificēts pēc krimināla likuma 229. Panta pirmās daļas par valsts aizsardzībā esošu kultūras pieminekļa pārvietošanu. Un par šādu noziedzīgu nodarījumu likumā ir paredzēta brīvības atņemšana uz laiku līdz 2 gadiem, vai arī īslaicīga brīvības atņemšana, vai piespiedu darbs, vai arī naudas sots. Valsts policijā norāda, ka precīza Lielgabala atrašanās vieta Daugavā nav fiksēta, jo šobrīd to izdarīt traucē laika apstākļi. Jēkabpils pilsētas pašvaldībā uzsver, ka vietvarai nav tiesību izlemt, ko darīt ar Lielgabalu tālāk, jo visu, kas notiek ar šo piemiņas zīmi, regulē starpvalstu nolīgumus starp Latviju un Krieviju. Ņemot vērā, ka šo nolīgumu ir slēgts ārlietu ministrijā, es domāju, ka ārlietu ministrijai būtu jāuzņemā šī vadošā loma šī jautājuma risināšanā un skaidri būtu jāpaziņo, kā tad mēs to visu kopīgiem spēkiem atrisināsim. Uzvelt šīs jautājumas tikai uz pašvaldību, un šiek, tas ir absolūti neatbilst šim te normatīvu aktu regulējumu. Policijā uzsver, ka izmeklēšana vēl turpinās, vēl tiek skaidroti notikušā apstākļi, tādēļ plašāku informāciju likumsargi šobrīd nevar sniegt. Atgādinām, ka Lielgabals, kas bija izvietots uz sarkanās armijas karavīriem veltītā pieminekļa Jēkabpilī Rīgas ielā, pazuda naktī uz 24. februāri. Sandra Paegļikāne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.